1. septembra brīvdienas Latvijā aizvadīts ar nepārāk rudenīgiem laikapstākļiem. Kas mūs sagaida šonadē? Pirmā saunas vai tomēr atvasara? To uzzināsim no kolēģi Toma Briča, kurš mums ir pievienojies šobrīd studijā. Labrīt, Toma, vēlreiz. Labrīt, kolēģi. Jā, nu, vispirms laikam jāparunā par šo vēsturisko bildi, jau tomēr, kas ir tapusi tieši 10 gadus atpakaļ. 2013. gada 2. septembrī mums jau te kolēģi izpildu producenti tikko nostaigāja ar svaigi ceptu plācmaizīti. Tas nozīmē, ka jubileja jau tiek svinēta aizskadrā. Mums vēl bišķi jāpagaida. Jā, tu vadīji kopā tātad ar Andu Bošu, kuru, protams, mēs varam gandrīz šeit redzēt. Jā, es viņai teicu, aizsūtot šo bildi, ka viņai tur lielisks smaids ir. Jā, Ines Vaikul, Armans Tripāns. Nu, kā bija toreiz? Grūti jau atcerēties. 10 gadu pagājuši, tas viss bija tādā lielā skrējienā. Es atceros to, ka kreklam man augšējā podziņa tāpat līdz ētera beigām palika aizpogāta. Tā, nu, nezinu, kā tas tā gadījās, neviens nepamanīja. Un vēl, protams, laikaziņas fonā redzams 13 grādi Madonā to dien tikai. Tā kā šorīt temperatūra daudz iet tāda ir. Toreiz bija dzestras septembrs. Kā tev toreiz bija pamosties no tik agriem rītiem? Viss bija kārtībā? Jā, es biju iepriekš strādājis radio un ziņu aģentūrā, agrus rītus strādājis, tā kā ar rītiem nav bijušas problēmas. Tiesa, pusgads katru darba dienas rītu celties bija diezgan smagi, es domāju, tu sigur piekatīsi. Mēs jau saprotam, jā. Bet tu man saki, tad, kad šajā pirmajā raidījumā jūs bijāt un sākāt rīta panerām, tajā brīdī domāji par to, ka nu, tad jau kāds 10 gadus vismaz aizrulēs tas raidījums. Man bija sajūta, toreiz vispār ziņdienas tā bija tāds liels uzrāviens 2013. Gadā, gan iekšēji kolektīvā, gan, un jāatzīst, toreiz televīzijai, nezinu, no kurienes nauda pat bija parādījusies nedaudz jauniem raidījumiem, studijas iekārtojumam jaunam. Todien, gan, kā redzams, tur fonā tie ekrāni vēl visi nebija atvests, tur tās malas ir vēl bez ekrāniem, tur vēl nāca komplekta klātes ekrāni, bija plašāks pēc tam. Bet tā sajūta bija tāda, ka šis ļoti organiski ietilpst visā ziņdienesta raidījuma tajā piedāvātajā spektrā. Rīts iztrūka. Rīts iepriekš bija Labrīt Latvija, kur nu, īsti tā sazobe ar ziņdienestu nebija un daudz informatīvāku rītu mums noteikti vajadzēja. Kas ir starp citu interesanti, raugoties uz pārējām Eiropas valstīm, mēs esam tikai viena no dažām, kur no rītiem ir tādi kārtīgi ziņu raidījumi. Daudziet, kā saka, cep vāra, dzied un vingro. Bet mēs un vēl tikai dažas valsts Eiropā ir tādas, kur ir tiešām nopietni ziņu raidījumi. Protams, arī ar smaidu. Ar to mēs pozitīvi izceļamies, vai ne? Jā, un tāda uzmundrinoša informācija arī. Zin. Ir kāds kurios, kas vispilgtāk palicis prātā no ETR? Jā, pirmajā nedēļā jau bija kurios, kad mums neizdevās īpaši labi saslēgties tiešraidē ar kolēģi Madaru Līcīti Saimas namā, kur ēterā neaizgāja skaņa no Saimas, bet gan no režijas telpas. Tad vēl manai kolēģei Andai bija tāds niķis atstāt špikera mašīnā ziņās ierakstītus ļoti sarežģītus un garus ārzemju amatpersonu vārdus, kuri pat nav būtiski. Mums svarīgi varbūt kādu amatu ieņemt Namībijas ārlietu prezidents, ministrs, bet vārds varbūt nav tik būtisks. Es tā nojaušu, ka tev iekrita lasīt to vārdu. Jā, viņi speciāli ielika, un es jau redzu, ka nāk. Jā, jo dāmas jau to sadala, kurš. Un es redzu, ka nāk tas garais vārds, uzvārds, un ļoti lēnām burtu pa burtam mēģinu salikt kopā. Jā, nu kur jau, protams, ka daudz mums jācer, ka mums pēc 8 izdosies sadzināties ar Madaru Līcīti, vai ne? Un, kad dzirdēs Madaru, nevis režiju, vai ne? Jā, tas gan, bet nu, skaidrs, ka no pirmā ētera gan sporta ziņas, gan laika ziņas ir iekļautas rīta panorāmā. Kāda laikapstākļa tad ir gaidām? Tu minēji salnas, tur tajā laikā 13 grādi. Jā, nu, par laiku plus 13 mums šodien nesoli. Jā, šodien būs siltāks. Visa šī nedēļa tiešām būs ar patīkamiem laikapstākļiem. Un tā retā reize, kad var teikt, ka, nu, manuprāt, visi būs apmierināti. Jo bieži vien lauksaimniekiem nepatīk, atpūtniekiem patīk un katram vēlms savas. Bet šī nedēļa sausa, kas beidzot ir labi nokrišņu, nebūs šodien dažviet uzlīs. Un, ja nedēļas vidū vēl naktis būs dzestras, nakts uz ceturtdienu, piekdienu vietām tikai ap plus 5 grādiem, tad nedēļas nogalē gan naktas silts, gan dienas 20-25 grādi, gan atpūtniekiem labi, gan ražas novācējiem labi, manuprāt, pilnīgi visiem labi. Un vēl viena lieta, ko dodoties pie jūras, gribu parādīt vakardienas kadru, tepat no Rīgas, tiešām sociālie tīkli bija pilni. Daudzi uzskatīja, ka tas ir tornādo, bet, protams, es esmu vairāk kārt sasīs, tas ir ūdens, tāpēc, kas nav pārāk bīstams. Un man atsūtīja vienu ļoti tuvu uzfilmētu kadru, kur redzam
redzams, kā tas ūdens staps virpuļo un griežās. Dažās vietās piekrastē šonadēļ tādi vēl var atkārtoties, bet nebīstamies tie iznākot krastā uzreiz izirst, un tie nav bīstami, lai gan izskatās tiešām tā diezgan iespaidīgi. Vakar arī Igaunijā, Samsulā, Kuresārē vēl pat iespaidīgāks tāds viens tika novērots. Jā, nu krietni draudīgi patiešām izskatās. Pavisam īsi, tu saki, šī nedēļa patiks visiem, gan atpūtniekiem, gan lauksaimniekiem, skolniekiem cerams arī. Bet, ja mēs paskatāmies uz to, kāda šī vasara ir bijusi, pavisam īsi vai var iezīmēt, cik būtiski tā ir ietekmējusi ražu, protams? Jā, šī vasara ir bijusi būtiski otrādi, kādai tai vajadzētu būt, lai raža būtu laba. Labāk, ja vasaras sākums ir mitrs, kad viss aug un attīstās, un beigas sausas, lai viss raža labi nobriest un viegli novācam. Šeit ir nokrišņu daudzuma novirz no normas. Jūnijas absolūti sauss visā Latvijā. Daudz, kas vienkārši nevarēja izaugt, ko mēs ziņās esam sāstījuši. Jūlijā parādījās nokrišņi, redzams, tā baltā krāsa ap normu. Un augusts ļoti mitrs, daudziet aplūduši lauki, pārmirkuši lauki. Absolūti pretēji, kā tam vajadzētu būt. Un to mēs labi redzam arī tajā, ko ziņo zemnieki, ka raža šogad nav izdevusies pārāk labi daudziem. Jā, un vēl starp citu par temperatūru runājot arī visas vasaras temperatūras gaitu raugoties. Jūnijas sākums ne tikai sauss, bet arī ekstrēmi augsts ar salnām, ko daudzi augļkopji izjuta nosala gan ābeles, bumbieres, plūmes, ķirši. Un pēc tam jūnija otra daļa tīri karsta. Jūlija stāp norma, bet pavēsts un tad augusta beigas. Tajā brīdī, kad nu jau varbūt tam siltumam lauksaimniekiem nebija tik lielas nozīmes, tad tas beidzot ieradās stabili un uz palikšanu. Bet augusts bija atkal ar pamatīgiem negaisiem un lietiem, un negaisi tiešām nodarījuši ir šogad diezgan plašas postījumus. Tik bieža lielgraudu krusa kā šogad, nu 2021. Gadā vēl arī bija vairāki gadījumi, bet nu tā, ka mums ir jārunā gandrīz katru otro trešo dienu prognozēs jāstāst par lielgraudu krusu, tas tiešām negadās bieži, un šī ir tāda klimata pārmaiņa iezīme. Visa šī vasara gan ar lielo sausumu, gan pēc tam ar lieliem nokrišņiem. Tās ir pazīmes, kuras norāda, ka klimata pārmaiņas, nu, ja ne ir tepat, tad tepat aiz stūra. Jā, nu, 13. Gadā septembrī noteikti par lielgraudu krustu tik prognozēs. Jā, es lielgraudu krustu es tiešām pēdējos gados atceros. Tas arī no tā, ka mēs labāk varam prognozēt, ka tā būs, protams. Mm-hmm. Bet tā kļūst par tādu ikvasaras. Tātad 10 gadu laikā mainās arī tās iespējas visu to prognozēt. Jā, protams. Negaisus mēs varam prognozēt tagad labāk nekā pirms 10, pavisam noteikti kā pirms 15 gadiem. Tas, mm-hmm. tas ir ieguvums. Nu ko, paldies par šo ieskatu un nu ko, šodien ballīt mums, vai ne, 10 gadu? Jā, rīta ballīt. Rīta ballīt. Pēc tāds plāts mājās, ja mums Linda vēl bišķi apgādāt. Paldies tev.